ir jau mazliet pāri sešiem, un tāds foršs piekdienas vakars. Trakā melnā piekdiena ir beigusies. Marketinga cilvēki jau saprot, ko tas nozīmē. Un tuvojās brīvdienas un pirmā advente. Man jau ļoti šis laiks patīk, advents laiks un Ziemassvētku gaidīšanas laiks. Un man liekas, nu, burvīgs vakars, lai tā parunātos un iepazīstinātu ar Ilzi Veisbāni. Došu tūlīt jau vārdu un pateikšu tikai to, ka es arī esmu tikai vienu reizi Ilzi satikusi, bet no šīs pirmās reizes es sapratu, ka ļoti interesants cilvēks, kad gribētu uzaicināt uz sarunu. Un domāju, ka būs ar ko padalīties, un jums arī būs interesants vakars. Došu vārdu tev, Ilze, un es domāju, sāksim ar to, ka tu mazliet pastāsti, iepazīstini ar sevi. Jā, nu labvakar visas dāmas. Tiešām šajā skaisti sniegotajā dienā, jo rīts sākās, es dzīvoju Rīgā un bija tāds mazs sniedziņš un pat saule uzspīdēja. Un es domāju, nu cik jauka diena, vai ne? Jo, nu laikam mums ir jāpriecājās par to, kas mums ir dots un ko mums piedāvā dzīve, ja, un ja tas ir viss tādā skaistā noskaņā, tad lecam tikai iekšā un pieņemam un baudam. Liels paldies Ingrīdai, ja, par šo te priekšlikumu un uzaicinājumu. Nu, jāsaka tā, es arī nekad neatsaku, ja es varu tiek, un mums arī tie laiki, protams, mēs te kamēr tikām līdz tai piekdienai, kurā mēs tad varam tā kā arī ielikt šo te tikšanos, ir pienākusi, un mēs tikāmies, jā, pārgājienā gar Engures ezeru, un tad vēl bija tāds skaists rudenīgs laiks, kad mēs ne tikai staigājām, bet ļoti azartiski lasījām sēnes un īsti nevarējām saprast, kas ir tas primārais šajā dienā, vai tā pastaiga, vai tā sēņošana, ja? Bet izdevās mums apvienot visu un gan sanāca mājās atbraucot gan sēņu mērce, gan arī izkustēšanās pat vairāk 11 kilometru garumā un satikt atkal jaunus, iepazīt cilvēkus un aprunāties, jo mēs arī braucām cieši saspiedušās visas vienā mazā mašīnītē, un tas ceļš tomēr ir gandrīz vai pusotru stundu, un nu ko tad, nu, mums pa ceļam taču ir arī jāparunājās, un tad, kad mēs runājamies, tad mēs arī atklājamies vien otrai, un daudz ko arī varam vien par otru uzzināt. Jā, tā tad man sauc Ilze. Man ir 50 plus, tāpēc es arī atbilstu šai te grupiņai un labprāt viņā pievienojos un iesaistījos, jo es domāju, no ko tad, kādas tad ir intereses un par ko runā un par ko domā un kādas tad ir sievietes, kurām tad ir šie 50 plus, ja? Jo es domāju, nu, ka tas 50, viņš, protams, uz tā papīra, nu, tāds vai tiešām, ja? Jo, nu, man ik pa mirklim, nu, tad, kad man nāk tie, nu, tuvojās tā nākamā 10 gada, ja, teiksim, es ļoti pārdzīvoju kaut kā dikti to brīdi, kad man tuvojās tas 40. Es nevarēju saprast, nu, ārprāts 40, ja. Un paskatoties spogulī, man likās, vai man te ir krunkas, un te ir krunkas, un te ir pazode, un kas tikai te nav, un es domāju, nē, nu ārprāts, nāk tie 40, nu un tā pagāja tie 41, 2, 3, 3, tram, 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 un tad pienāk tie 50, un tad tu saproti, nē, nu un atkal nāk tā nākamā 10 gadi, ja, bet nu nekas jau tā kā sliktāks nepaliek, ja, nu tie skaitļi, tie cipari, un tad pat ir dažbrīd pat jāpiedomā, nu cik tad man ir, ja, nu tas vieninieks, divnieks, trīnieks vai cik, ja. Nu tā kā es domāju, ka cipars ir uz papīra, cipars ir pasē. Nu, protams, ka tas cipars dažreiz, nu tā kā viņš aizmirstās un šķiet, ka, bet varbūt, ka tomēr vajag ieskatīties pasē, jo tad, kad aiziet pie acu ārsta, ja, nu pārbaudīt redzi, man ir vairāk tā tūredzība. Ja tālumā es ļoti labi redzu, tur man brilles nevajag, bet tūmā man vajag brilles. Un tad tas acuārs saka, nu jā, bet jums jau ir jau cik gadi, tā tad, nu tas viss ir dabīgi, ka jums jāsāk ir, nesāk kaut kas ar to redzi, mums notiek, ja.
tad mums šķiet, ka mēs varbūt arī varam likt un diet un nezinu, kur skriet un kādus maratonus vēl varbūt tās gāst, jā, un piedalīties, bet, nu, tad tu jūti, ka mazlietiņu laikam, jā, tāda neaizdusa gluži, jā, bet, nu, mēs varbūt kaut kā līdz netiekam, jo mums tā kā šķiet, jā, ar to prātu, jā, un mēs esam visas vēl jaunas, jā, bet, nu, kaut kas jau mums dzīvē mazlietiņu mainās, un, protams, nu, tam mēs sakojam līdzi, un kā, nu, tas viss tajā dzīvē mums katrai ir dots. Jā, un tas, ko es daru ikdienā, es esmu uzņēmuma Jānis Roze, marketinga vadītāja, esmu atbildīga par reklāmas aktivitātēm, par sabiedriskajām attiecībām, par zīmolvedību, kas arī tagad ir tā ļoti modīgi. Un uzņēmums Jānis Roze ir tas, tātad tie ir tie visi grāmatnīcu veikali, kurus jūs pazīstat visā Latvijā, mums ir 32 veikali, ir arī e-veikals, nu un tad ir arī izdevniecība Jānis Roze, un nu, tas tad arī šīta grāmatu reklamēšana un virzīšana tirgu ir arī tad mans darba lauciņš. Un man jau šķiet, es nezinu, cik mums te ir mārketinga cilvēks, zinu, ka Ingrīda ir mārketinga cilvēks. Man šķiet, ka mums ir tāda nu, ļoti interesanta, radoša ikdiena, jo es varu teikt to, ka nu, man tās dienas gandrīz nu, tā kā neatkārtojās un nav tādas rutīnas arī, jo ir iespēja vienmēr kaut ko izdomāt vai kāds sadarbības partners kaut ko piespēlē un tas ir vienmēr ar kaut ko tādu radošu. Un, protams, jo tas ir vairāk radošāk, jo tas ir interesantāk. Es domāju, ka tā diena tiešām paiet ļoti ātri un ražīgi arī, un varbūt arī dažai tā ļoti saspringti. Es arī uzņēmumā Jānis Rozjo strādāju vairāk kā 20 gadus. Tā kā, jā, liekas, nu, ārprāts, nu, kā var tik ilgi varbūt, ja citam šķiet, vajag taču kaut ko mainīt, un tad ir tās... Nu, tie pieņēmumi, ka ik pa 7 gadiem laikam vajag mainīt jaunas darba vietas. Es nezinu, kas ir slikti un kas ir labi. Vai tas ir slikti, ka tu esi nu, tik ilgi vienā uzņēmumā, turbūt arī esi lojāls darbinieks šajā uzņēmumā, tu daudz ko saproti, tu zini, tu jau izproti, ja, nu, teiksim, arī to uzņēmumu tā pamatīgi un vari būt... Nu, tāds ļoti zinošs un arī pārliecināts par to, ko tu dari. Vai ir jāskrien, varbūt citam tas patīk, cits grib tos izaicinājums. Es domāju, ka ir jāpieņem arī, ja ir tādi izaicinājumi. Nu, es esmu no sākuma pēc augstskolas beigšanas, jāsaka, man bija tā ļoti interesanti. Es augstskolā iestājos, kad man piedzima meita, un viņai bija 8 mēneši, un es sāku studēt pirmajā kursā. Un tas bija, jāsaka, tā studija laiks un tā apvienošana ar bērnu audzināšanu bija tāds diezgan traks laiks, man liekas, bet tas jau ir viss aizmirsies un tagad tas šķiet, nu, vai tas taču, vai tiešām bija tik traki. Protams, man ļoti palīdzēja mana omīte, kas ar ko es kopā arī dzīvoju, un viņa, kamēr es biju, un es vēl pie tam dieniniekos mācījos, un viņa, kamēr es biju lekcijās, viņa varēja pieskatīt manu meitiņu, un tad es ātri skrēju mājās. Protams, man varbūt izpalika tā studentu dzīve, ja, kas ir varbūt lielai daļai studentu, nu, ka viņi var pēc tam būt tusiņi un kopmītnēs kopā taisīt vakariņas un dziedāt un līksmot un ko. Nu, es laikam tā pabeidzu augstskolu un īsti šo studentu dzīvi neizbaudīju. Jo trešajā kursā man piedzima dēls, tā kā man abi divi bērni ir bijuši paralēli manām studijām, bet nu, man kaut kā tas viss izdevās un es pabeidzu augstskolu. Un tā kā es pabeidzu augstskolu, man ir sociālo zinātņu grāds bakalaurs, jā, man ir.
Un es tagad domāju, nu jā, nu mēs esam daudz ko mācījušies. Mums mācīja, kāds ir sociālais darbs Skandināvijā, Dānijā, un mums brauc ļoti daudz visādi interesanti arī lektori, un jāsaka, nu šīs te studijas bija tiešām ļoti, ļoti izzinošas un arī ļoti daudz ko deva man, jo arī nu, mēs mācījāmies gan psiholoģiju, gan socioloģiju, psihoterapijas pasniedzēji mums bija, un nu, mums bija tā kā arī tas ir tas darbs ar cilvēkiem, un tad es sapratu to, ka nu, tāds modelis, par kādu mēs mācījāmies augstskolā, un viss šie te piemēri, tas, nu, tas nestrādā šeit, jo nu, mēs tas bija 94. Gads, kad es arī pabeidzu augstskolu, un mēs vēl tikai valsts tikai atkal atsāka iegūt neatkarību, un viss mums te veidojās, un es nu, sapratu to, ka, nu jā, es laikam šajā te sociālajā darbā, jomā, tā labklājības vai nu ministrija vai vēl kaut kas sociālais dienests, ko mums darīja, mums izsniedz tikai kaut kādas pabalsts, bet tas nebija darbs ar cilvēku, jo mēs mācījāmies, tā kā vairāk nu, palīdzēt, teiksim, jebkurai sociālai grupai, kura ir nonākusi kaut kādā problēmas situācijā, ar viņiem strādāt, ar viņiem palīdzēt, ja? gan administratīvi, gan psiholoģiski, nu, nu, tā kā tas bija tā ļoti plaši. Un tad es sāku domāt, ka man ir kaut kas jādara dzīvē taču un jāsāk strādāt. Ja? Nu, tie bērni jau arī var iet uz bērnu dārzu. Un es sāku skatīties, nu kāda tad ir darba piedāvājuma tirgu un lasīju avīzēs, tad jau arī bija avīze, tad jau internets mums nebija, ja, ka varēja visu to atrast un atrast. Un reklāmas aģentūra Santa meklē projektu vadītāju. Un es domāju, nu kā, nu man ir augstākā izglītība un es sūtu savu CV. Protams, es nekur neesmu vēl strādājusi, nu un aizsūtu un man uzaicinu uz pārunām. Un man uzaicinu uz pārunām un mēs tur tā runājamies. Un viņi man tik stāst, kas tik man būs jādara un tā un tā. Un vispār, jā, nu mēs tev tā kā ņemtu arī darbā. Es saku, nu labi, lai gan es par to jomu gandrīz neko nezināju. Un tas sākums bija arī tik izaicinošs, un es nācu mājās, man galva kūpē no tās tā informācijas apjoma, kas man tur tagad ir jādara un kā tas viss notiek. Un tajā laikā arī bija interesanti, ka ne jau tā kā tagad mēs e-pastā aizsūtām maketu turieni, pasūtam laukumus, norezervējam kaut kādus tur raidlaikus, samaksājam, atsūta mums rēķini, mēs nosūtam grāmatvedību atmaksā. Es uz Latvijas Radio gāju iesniegt reklāmas sludinājumu džinglu. Man bija tātad teksts uz papīra izdrukāts, nu vismaz tas jau tad izdrukājās, un maksāju es pie viņiem kasē, nu tātad naudu. Man bija, nu tur es nezinu, tajā laikā, kas tie bija, kaut kādas 1000 naudas vienības manā makā. Tādi es pārvietojos arī pa ielu un gāju uz Latvijas Radio par to samaksāt. Nu tādi visādi tādi piedzīvojumi un protams, tā bija reklāmas projekta vadīšana žurnāliem Santa, klubs, mans mazais, nu tad tas viss arī paplašinājās šī izdevniecība. Un tad kādā reizē man sanāca satikties ar uzņēmumu Jānis Roze vadītājiem, kuri izrādās meklē vispār reklāmas cilvēku savā uzņēmumā. Un viņi teica, bet varbūt tad Ilze, nu, nāc un arī vādi to reklāmas daļu. Nu, un tā mēs viņu kabinetā parunājāmies un sapratām, ka labi, nu, tad sākam kopā arī to darbiņu darīt. Un tas arī bija atkal tāds ļoti interesants pēc sākuma posms, kur atkal man bija jāsaprot, kā tas ir no iekšienes, jo reklāmas aģentūra jau ir cilvēki, kuri sniedz pakalpojumu un palīdz uzņēmumiem
nu, teiksim, kā izplānot reklāmas kampaņas, kā to organizēt, bet tad, kad tu esi atkal uzņēmumā, tu jau atkal mazliet viņi savādāk domā, ja, nu, kas tev ir vajadzīgs, ko tev var palīdzēt, vai reklāmas aģentūra, vai kādi citi, nu, teiksim, arī veidi, kā reklamēt, nu, teiksim, savu uzņēmumu. Un pirmais lielais tāds arī interesants notikums, un jāsaka, nu, tāda tikšanās. Es aizbraucu rudenī Frankfurtē, notiek lielā grāmatu mese, nu, tādi lieli grāmatu svētki, kur sabrauc tiešām arī izdevniecības no visas pasaules. Nu, viņš ir milzīgs, milzīgi paviljoni, nu, tur var staigāt, un tur, ja nav vērti apavī, tad kājas ir nobērstas tulznās un īsti pastaigāt nemaz nevar. Un tad mēs satikāmies ar rakstnieka Paulu Coelho aģenti, un viņa piedāvāja mums izdevniecībai Jānis Roze iegādāties alķīmiķa tiesības izdošanu latviešu valodā. Un, protams, ka mēs to izaicinājumu pieņēmām, bet sapratām, ka ir jārīkojās ļoti ātri, jāiztulko grāmata un viņa jāizdod, jo Paulo Coelho pat teica, es braukšu uz Rīgu. Un tā arī sanāca, ka 98. Jā, man liekas, ka tā arī bija. 98. Gadā Paulo Coelho atbrauc uz Latviju. Nu, tas arī bija tāds liels notikums grāmatniekiem. Un man ir, es tā lepojos, man ir grāmata alķīmiķis ar viņu autogrāfu. Es domāju, ka gan jau varbūt arī liela daļa no jums ir kādu Coelho grāmatu lasījušas, jo nu, vienā brīdī viņš bija ļoti, ļoti populārs. Nu, viņam ir tā filozofija, ka arī tas citāts, kurš bieži vien tika izmantots, ka ja pasaule sadosies rokās, ja, tad viss notiks, ja kosmos saslēgsies un viss būs. Nu, tas ir arī laikam tagad tas, ko nu, daudzi arī varbūt nu, nereklamē gluži, bet saka, nu, tu padomā, tu aizdomājies, tu paver rokas pret debesīm un pēkšņi tad tā laime iekritīs, ja? Bet jūs zinat, tā laime jau tā patās, viņa jau neiekrīt, ja? Ne no kā, ne no šā, ja? Tas viss ir pamatā darbs un aktīva iesaistīšanās, varbūt arī sevis pilnveidošanā un tad mēs arī kaut ko nu, tādu arī varam sasniegt. Un otra grāmata, ja mēs tā kā arī par tādiem autoriem, kas par tām grāmatām ir arī pasaules slavenais autors Umberto Eco. Man ir grāmatiņa angļu valodā, jo to es atkal, es viņu satiku Londonas grāmatu tirgu, kur viņš arī viesojās, nu jau, diemžēl, Umberto Eco vairs nav starp mums, un tad es arī tā domāju, ne, man arī ir vajadzīgs Umberto Eco autogrāfs, ja, tā kā man ir, nu tādi, nu tie ir tādi mani laikam autori, jāsaka, pasaules slavena autori, kur autogrāfi man ir grāmatās, jā, nu varbūt arī citi autogrāfi man ir grāmatās, bet nu šie ir tādi vieni no tādiem nozīmīgākajiem, jā, kas arī ir. Nu tā es arī darbojos tajā grāmatu jomā, grāmatas tiek izdotas, es, protams, tik daudz nevaru izlasīt, cik viņas tiek izdotas, jā, un par visām arī varbūt saturiski tikai, nu, kā jau anotācijas un izlasu, gatavojot preses relīzes, jā, bet, nu, tas daudzums, kas tiek izdots, protams, ir milzīgs, un mēs nekad nevarēsim visu izlasīt, lai gan gribās ļoti daudz ko lasīt, bet tā laika jau nav, jā, tā laika nav. Nu, bet tā. Varbūt tu tam grāmatām runājot, tev ir kaut kas, ko tu vēlētos padalīties, vai ko tu lasi, vai ko tu iesaki, vai kaut kas interesants? Jā. Es tādas esmu tāda maz kaudzīta salikus, kas ir tās manas grāmatas, kuras es tā kā labprāt jums arī parādīt, varbūt nedaudz pastāstīt, jo ar to grāmatu lasīšanu ir tā ļoti interesanti.
Es neesmu tāda izteikta, nu, teiksim, psiholoģijas grāmatu vai detektīvu romānu ciklās, tikai detektīvs. Tikai detektīvs, dažiem ir arī fantasy, tad ir arī parastās, teiksim, dāmu romānu, ko mēs saucam, varbūt, jā, tāda lubeņu literatūra. Man ik pa mirklīm gribas mainīt. Es nevaru tā kā uz to vienu žanru tikai ieciklēties. Jo, ja es izlasu, varbūt arī kāds dāmu romāns nekad nav par ļaunu, jo es domāju, ka mēs esam tik ļoti, varbūt arī tai dienā, nu tā kā noguruši, vai kā, un tad tādu nopietnu literatūru lasīt vēl vakarā, nu kur, gribas taču izveidināt galvu, ja, un tad tā kā kāds dāmu romāns, es domāju, ka ir ļoti vietā, varbūt kaut kas ļoti līdzīgs, es nezinu, var jau būt, ka jūs arī kādu esat lasījusi, nu šī ir mana viena no šī gada, nu, teiksim, grāmata numur viens mana, varbūt es arī varētu viņu nosaukt, kur vēži dzied. Nesen arī uz ekrāniem iznāca filma, un es vispirms izlasīju grāmatu, un tad es pamanīju, ka jā, būs arī filma, es domāju, nē, es noteikti arī iešu uz filmu paskatīties, jo kā, teiksim, režisors būs nu, šo te grāmatu ietērpis vizuālajā valodā un parādījis uz kino ekrāniem. Ja tur ir tāds, nu, diezgan tāds skaudrs stāsts par vienu meitenīti. Darbība notiek Amerikā, un viņas ģimenē, protams, ir ļoti liels nesaskaņas tētim ar mammu, un visi šie strīdi un nesaskaņas noved pie tā, ka mamma aiziet projām no mājām, un viņa paliek tā kā ar tēti un brāļiem un vecākiem brāļiem un māsām. Bet tie arī nevar izturēt šo te sadzīvisko pusi, kas notiek, un viņi arī aiziet, un viņi saprot to, ka viņi palikus tikai ar to tēti. Bet tas tētis, nu jā, viņš lieto alkoholu, viņš nerūpējās par viņu, un viņai jau tajā 5-6 gadu vecumā sanāk uzņemties nu, tādu jau to rūpi. Protams, es domāju, nu, tas ir tā grāmatā aprakstīts, jo nu, diez vai, nu, tik skarbi tas varētu būt arī dzīvē, bet var jau būt, ka arī tā notiek, ka tādam mazam bērnam ir jākļūst pieaugušam un jādomā, kā viņai tagad iztikt arī, jo mājās, nu, arī plauktā, arī ēdamā tā kā nav un arī tās naudas nav un viņa dzīvo tādā purva dulksnājā, viņa ir tāds dabas bērns, viņa skrien ar plikām kājām, viņa bauda un viņa tā kā izzina arī šo pasauli caur dabas parādībām, caur šiem dzīvniekiem, putniem, zvēriem, dažādām spalviņām un koku lapām, un tas viņai tik ļoti interesē, un kā viņa, nu tajā grāmatā ir aprakstīts, kā viņa mēģina tā kā arī dzīvot un nu, protams, tur tādos lielos lēcienos viss iet uz priekšu, lai viņas tas nu, pusaudžu vecums tiktu parādīts, nu, kā tiešām tā viens bērns var dzīvot tādā mazā nošņurkusī mājiņā ar kaut kādu svecīti tikai vakarā un ar to ēšanu viņi tur mēģina lasīt kaut kādas tā kā gliemenes un tirgot veikalniekam un par to viņi tā kā saņem arī kannu benzīnu, lai ar laivu varētu braukāties un atkal zvejot un ķert zīves un tur tas stāsts ir tāds ļoti, nu, tā kā skaudrs, bet tāpat laikā arī ļoti, ļoti skaists, un tie dabas apraksti tajā grāmatā ir burvīgi. Nu, tas ir arī izdevies, protams, filmā. Es varbūt detalizēti nestāstīšu, bet, nu, ļoti skaists saturs. Es nezinu, varbūt jautājums ir dāmām, vai kāda nav lasījusi šo grāmatu, ka varbūt arī jau ir arī kāds savs vērtējums, jo tiešām šī ir viena no tādām apspriestākām grāmatām, arī Facebook grāmatu tajās grupās, kur ļoti liela daļa tiešām izsakās ļoti jauki par šo tiešām autoru sarakstīto izdevumu.
Nu, un tad man pēc varbūt kāda tāda romāna, man arī gribās kaut kādu spriedzēju, kaut ko interesantu, arī ar kādu detektīvu pieskaņu. Nu, šī ir tāda spoguļu grāmata, arī viena no manējām, kuru lasot līdz pat grāmatas beigām ir pat grūti saprast, kurš tad būs tas vainīgais, un man liekas, ka tās ir arī tādas grāmatas, arī interesants, ka tu nezini, nu, kas tajās beigās būs, vai ne, ka tu lasi, un tad tev liekas, tas varētu būt vainīgs, vai atkal tas otrs, nē, izrādās, tad tas nebūs vainīgs, bet būs viens cits, un beig rezultātā vispār vainīgais ir tas cilvēks, ja, par kuru mēs vismazāk bijām aizdomās. Tad man patīk arī tādas autobiogrāfijas. Jo autobiogrāfijas arī ir tās, nu, kur mēs tā kā varbūt arī varam gūt informāciju gan par šo cilvēku. Un viena no tādām ir jau pasen iznākusi, man viņa arī ir tāda diezgan jau apbružājusies, jo ir dota vairākiem cilvēkiem viņu lasīt. Tā ir Alvi Hermaņa dienas grāmata. Un tad, kad es viņu lasīju, viņam tiešām ir tā kā laikam vesels gads viņa dzīvei, un viņš to visu ir tik sulīgi aprakstījis, ka man pat likās, ka es viņam tā kā sekoju, ka es esmu līdzi izrādēs, esmu viņa braucienos un nu, tāda arī ļoti labi uzrakstīta grāmata, jo viņš, nu, kā saka, viņš pats ļoti saistoši raksta. Man liekas, ka kāds kaut ko rakstīja par, nebija par to grāmatu, fantastiska grāmata, apēdu divās naktīs, noteikti vispirms grāmata, filma pēc tam. Jā, tas par vēžiem, tieši tā, viņi ir, nu, es ieteiktu, varbūt, ja ne nopirkt, tad aiziet uz biblioteku pajautāt, jo tā tiešām ir viena no grāmatām, kuru ir vērts izlasīt. Nu, un tad par autobiogrāfijā, nu, tāds mazliet biezāks klucis, ja, ir Michelle Obama, jo, nu, viņa ir arī tāda ļoti interesanta personība un lasot to, kā viņa kā, nu, melnādainā, tā ir laikam pareizi teikt, sieviete ir, jāsaka, dzīvotama, nu, tādā savā arī burbulī un izsitusies un ieguvusi izglītību. Un tas, kāds tas ceš viņai ir arī bijis, un kā viņa ir satikusi Obamu, un kā viņa arī ir viņam palīdzējusi, jāsaka, kļūt par prezidentu, jā, un tā viņas dzīve, kad arī viņa bija prezidenta pirmā lēdija, tad tur viss ir aprakstīts, un protams, tas nav viegli, tas tā liekas vainu skaisti, bet protams, nu, tas arī ir ar tādu ļoti lielu iesaisti un ziedošanos, jo faktiski, jā, nu viņi tā kā tajā laikā ziedoja savu izglītību un varbūt savu karjeru kļūdam par prezidentu kundzi, bet tā ir arī tāda ļoti interesanta izzinoša grāmata. Šī grāmata ir manā vēlmi sarakstā. Vēlmi sarakstā. Lūk, jā, tā kā tā ir arī tāda, un tagad ir arī tāda diezgan biezi, es to neesmu izlasījis par Obamas grāmatu, nu, kur viņš arī raksta kā par sevi, tā man ir plauktiņā arī kā, nu, kā pie lasīšanas, tā kā, jā, tas ir tāds, nu, tās autobiogrāfijas ir tiešām ļoti tādas arī vērtīgas, un tāpēc man patīk mazliet tā kā mētāties pa tiem žanriem, ja, ka es tā kā varu tagad tajā detektīvā ielikt, tad man vajag atkal kādu romānu palasīt, un, nu, un tad ir tās autobiogrāfijas, un tad tā kā man arī, nu, šī arī varbūt parādīšu Prāta vētras grāmatu, ja, jo Prāta vētra ir viena no manām Latvijas mīļākajām grupām, jo laikam es arī ar viņu tā kā uzaugu un man tās dziesmas, jā, es neliekšos, man patīk un mēs jau te smējāmies ar savu māsu, man māsa ir 3 gadus jaunāka, un mēs esam bijuši uz visiem Prāta vētras koncertiem. Nu, tad, kad viņi izsludina, nu, to savu, to šīs vasaras, tad mums ir tūre, mēs būsim tur. Protams, mēs tā kā apmeklējam to Rīgas koncertu, bet mēs jau smējoties teicām, nē, mēs būsim vecs svečiņas, ja tādas sagrabējuši 2 kundzītes, bet ja Prāta vētras spēlēs, mēs uz to koncertu aiziesim, ja.
Tā kā mēs, jā, mēs esam abas divas tādas prāta vētras fanas un prāta vētrē grāmatu, kā tie es neizlasīšu prāta vētras grāmatu, jā. Nu, un tad tāda, protams, arī man tāda aizraušanās, kas iesākās Covid laikā. Nē, tas nav par to. Es tagad gribēju pāriet pie tās ceļošanas, bet ceļošana ir tāda ne tikai pa to Latviju. Tā Covid laikā man iesākās tie pārgājieni, ja, pa Latviju. Bet tā ceļošana, nu, tas ir arī tāds, jāsaka, tāda iespēja varbūt mazliet izveidināt galvu un iepazīt citas valstis, zemes un viņu kultūru, gan arī caur ēdieniem, caur, teiksim, nu jā, tad to, ko piedāvā šī zeme, šie cilvēki un tas, ko mēs tur varam baudīt, nu tas ir tāds, kas man arī tiešām ļoti, ļoti patīk, un ja man ir tāda iespēja, un, protams, arī finanses, nu tas, bet nevienmēr, nu, vajag izvēlēties varbūt tos pašu dārgākos ceļojumus, ja, un varam pameklēt kaut kādas atlaides, es jau ar tā ļoti bieži visu laiku skatos, o, pēkšņi varbūt ir kaut kādas Air Baltic ķirši vai vēl kaut kas, ja, un tad tā ceļošana, tā ir arī tāda mana, nu, mana aizrautība, ja, jāsaka tā, es te vienbrīd tā domāju, o, es varētu būt varbūt ceļojumu blogere, ja, es varētu tā kā rakstīt, un ja tikai būtu tie, kuri man, nu, varētu tā kā aizsūtīt uz turieni, ja, nu tā, un tad tā būtu tā mana dzīve, faktis, kuras varbūt arī tā kā vēlētos, ja, nu, mums jau katram kaut kādas mazas projekcijas ir, uz buru, ja, un varbūt, ka dzīvē kaut kas arī notiek. O, oh, jā, Kristīne, tiešām, Kristīne raksta, iesim kopā uz koncertiem, iesim. Jā, nu, lūk, tā ceļošana, bet es zinu, nu, ka vietas, uz kurām es tā kā varētu arī aizbraukt, bet ir vietas, uz kurām es droši vien, ka diez vai došos ceļojumā. Nu, un tad par grāmatām un par ceļošanu ir tāda ļoti skaista grāmata Pamirs, kur par kalnu kāpšanu, tātad divos kalnos, kā viņi kāp, ir uzrakstījis Kristīna un Kristaps Liepiņi. Un lasot šo grāmatu, tur arī ļoti daudz skaistas bildes, es pilnīgi iztēlojos, kā tas ir gulēt teltī, kad ir augsti, kad zobi klab un kāju pirksti jau ir gandrīz jau atsaluši, vēšais tās telts tur gaudo, kāds ir tās sajūta, ka tev ir jāizkāpt no tās telts ārā un tev ir jāsāk tagad kāpt pa to ledāju, un tev krakšķi un brakšķi un tev ir bailes arī, jo tu jau nezini, nu tas vispār ir arī ļoti bīstami, nu tā kalnā kāpšana, ne visi arī sasniedz to virsotni, un ne visiem arī, tur ir arī, nu, tie pavadoņi, kuri ar tevi kopā dodas tajā kalnā, un, nu, tas nemaz nav tik vienkārši, un viņi arī var pateikt tev, ka tu tomēr nevarēsi uzkāpt, jo tieši tā arī bija ar Juri Ulmanu, man tā grāmata ar te pat ir augšā, viņam arī ir pa kalniem, viņš arī tagad kāpa Everestā, un diemžēl viņš jau ir tik tālu ticis, ka viņam ir, nu, tas pēdējais kāpiena posms, jo tur ir tā kāpšana, tur notiek tā kā augšā lejā, lai viņa atklimatizējās, jo, protams, tas retinātais gaiss, un ne visi mēs to arī varam panest, un viņam pietrūka tik maz, lai tiktu tajā Everestā, un diemžēl viņa pavadonis pateica, nē, nu, viņš nedrīkst kāpt augšā, jo, nu, kaut kas, es nezinu, kas tas tiešām tur tā dīvaini man likās, bet, nu, kā ir, tā ir, jā. Nu, tā, un tad tas, kas arī man dažreiz patīk palasīt, es neesmu liela dzejas grāmatu lasītāja, jā, bet, ja par tiem dažādiem žanriem, šī ir mūsu, mana kolēģīte Inga Pizāne, varbūt arī esat jau dzirdējuši, pamanījuši par viņu arī, viņai ir tagad trešā grāmatiņa iznākusi. Nu, vienkārši ļoti jauks cilvēks, kur ir vārdi tiešām nozīmē, viņa ir dzejniece. Un arī tie viņas, tie dzejoļi, viņi ir ļoti savādi un ne tādi tradicionāli, nekāda apšu krūma, nekas tur nav, ja? Bet tā ir tā viņas dzīve, viņas sajūtas, un
Tās ir arī grāmatiņas, kas man no dzējas, man nav daudz, bet nu, šīs tad ir tās manējās, jā, kas man patīk. Nu, un tas lielais notikums par ko, kāpēc arī vispār varbūt pēdējā gadā es atkal arī esmu aizrāvusies un runāju, ja, ir mana pavārgrāmata. Jo man ir jā, pavārgrāmata, kur saucās Ēd laimīgs. Un Ēd laimīgs varbūt arī tas nosaukums ir sasaistīts ar manu blogu. Jo pagājušā gada sākums, tas tāds mans stāstiņš, man viņš sākās tiešām pozitīvi, vārdu tiešām nozīmē pozitīvi, jo nu, es arī dabūju pozitīvo covidu, ja. Un tajā mirklī mēs te mājās tā ļoti stingri pie tā pieturējāmies, nē, man vīrs teica, tu ej uz to mājas otru galu dzīvo tajā istabā un ārā nenāc, ja, jo nu, viņam nav pozitīvs. Un es tagad dzīvoju tajā istabā, nu es tagad nevaru saprast, nu bet tā, ko tad man tagad darīt? Nu labi, es tur lasu grāmatas. Un tad mēs sākām ar meitu pačatoties, jo man meita dzīvo Londonā jau 8 gadus. Es domāju, ka droši vien jau mums te daudzām mammām ar lielajiem bērniem, tā ir, zin, ka Ingrīdai arī bērni nedzīvo Latvijā. Nu jā, un tad mēs tā ar viņu pļāpājot, nu es viņai saku, nu man tiešām man ir tik daudz tās receptes, un man tās receptes ir, varbūt, ka jums arī ir kaut kas līdzīgs no padomju laikiem. Šāda te grāmatiņa, es nezinu, varbūt, ka vēl kādam arī ir tāda. Un nu, tas ir pirmsākums, tie ir mani pirmsākumi kulinārijā, ja tad, kad es biju vidusskolniece, tad es tur kaut kādas kūkas cepu, un tad ir visādi šitādi te izgriezumi, jā, un protams, ka viņi tiek visi pārbaudīti, uzlaboti, un vēl kaut kā, nu, tā kā pārradīti, un es viņai saku, nu kur, kā es viņus varētu apkopot, nu tagad kaut kādu tur atkal klādi taisīt, pārakstīt, kaut kādu mapi taisīt, nu mums jau tādas ar te ir bijušas visādas, un vai man kaut kādā vietnē vai nu datorā rakstīt, nu bet lai ir arī ērtā atrodam, un viņi man tagad saka, tu zini, mamma, es tev uztaisīšu bloga vietni. Un viņi man tagad pēc 2 dienām mēs atkal sazvanamies, un viņi man saka tā, tev ir gatavs bloks saucās Ēd laimīgs, un es jau esmu tur jau šo to jau sarakstījusi gan par tevi, gan par vēl tur kaut ko. Es saku, tu tagad tikai sāc fotografēt lietas bildes un aprakstu, tātad recepšu aprakstus. Jā, Mairita, tieši tāda recepšu grāmata ir arī man. Jā, šī ir laikam tā klasika, kuru mēs vēl negribam izmest ārā, ja, bet ja ir vieta un kā saka, tā iespēja, tad mēs viņu ņemam visu laiku līdzi, jo šī man ir arī atnākusi no mana pirmā dzīvokļa, kur es dzīvoju kopā ar vecākiem, ja, tad līdz tai vietai, kur es dzīvoju šobrīd. Jā, un tā es sāku likt tās receptes tajā blogā, bloga nosaukums arī, tad Ēd laimīgs, un pienāk pavasars, un es esmu pie vadības, savu uzņēmumu vadītājiem, un mēs tur runājam par marketinga aktivitātēm, un tur vēl kaut ko, un viņi tā kā redzis arī Facebookā, tā kā ielieku savus tās receptes, un no bloga, nu tā kā mazliet apkopojot, teiksim, nu, par kaut kādiem pekanriekstiem, ja, kas ir pekanrieksts un ko no pekanrieksta vien tik var sagatavot, kas ir tur kābacis, nu, un ko no kābača. Un viņi man tagad saka tā, bet Ilze, nu, tad beidzot tev tomēr to pavārgrāmatu ir jāsāk gatavot. Un es tā mazliet sabijos, un es domāju, nē, nu kā tagad, nu, un kāda tad viņa man, un ko tad es tur tagad, un man taču tur tad ir jāapkopo visu tās receptes, un nu, lai arī citiem tas varētu interesēt, un tā. Un es domāju, nē, es mazliet viņu vēl padomāšu, jo es vispār esmu vēzis pēc horoskopa, un man liekas, ka tā mūsu horoskopa zīme arī ir tāda, viņa tā kā lec, ja, tā kā lec, viņa, jā, es iešu, es darīšu, es tā. Un tad viņa kaut kādā brīdī tā lēn, mazliet atkāpjās, ja? Nē, varbūt, ka tomēr nē. Nu tā, ja, bet, nu, ir jādara.
Un tad es sapratu, nē, man arī mazliet jāsaņemās un jāsakoncentrējās. Un tad es domāju, ka jādara laikam vai jākopo tas, kas tev arī nu, tā kā patīk, interesē, ko tu dari un ko tu varētu arī nodot vai iedvesmot nu, tā kā citus to darīt. Un man ļoti patīk rīkot viesības, teikšu tā. Man patīk uzņemt ciemiņus, man patīk gatavot vienmēr pilnīgi atkal jaunu kaut ko. Un es pat esmu no tiem, kas eksperimentē pirmo reizi un riskēju arī pagatavot un pasniegt viesiem. Un tad laikam ir tas vienmēr tas pirmās reizes veiksme, ka viss izdodas. Un viss izdodas. Un tie ir tie svētki, protams, ko mēs svinām ģimenē, mēs svinām lieldienas, mēs svinām tos pašus Līgo vai Jāņus un, teiksim, Ziemassvētki, tie jau ir, protams, mūsu jau tāda arī katrās mājās. Un man dēls ir Mārtiņš, mēs katru gadu svinām Mārtiņu dienu, ja, kas arī ir nu, tāda ļoti tāda jauka svētki. Un tā es sapratu, ka es laikam tad viena šīta grāmatas nodaļa varētu būt šie tradicionālie svētki. Un otra nodaļa ir atkal tie mani ceļojumi iespaidi, un tās ir tās valstis un to valstu ēdieni, kuri man arī ļoti, ļoti, nu, teiksim, garšoja, jo, nu, ir tik, teiksim, garšīgi Itālijas virtu Spāņu, tā pati Grieķija, ja, un tad man ir tādas manas receptes, kuras arī es bieži vien, tad, kad atbrauc pēc ceļojumiem, tā es aicinu atkal draugus, un tad mēs varam dalīties iespaidiem, protams, un kaut ko pagatavot, jo, teiksim, Spāņiem ir paēlja, kas ir fantastiski, nu, tāda arī liels trauks, kurā, no kura var visi ar karotēm smelties, jau, un visiem pietiek, jo tas, kas arī, kas man patīk, gatavot tādus ēdienus, kurus var viegli pagatavot, sagriezt, apcept, varbūt ielikt, teiksim, lielā traukā un cepeškrāsnī, un lai man tā cepeškrāsnes arī gatavo, un es tikai pirms nāk ciemiņu izņem viņu laukā, jo, nu, lai mēs nepavadītu arī daudz to laiku tai virtuvē, jo, nu, es neesmu no tiem pedantiem, kas rosolu sagriezīs, ja, tajos mazajos precīzajos kubiciņos, ja, man tas viss būs tāds šņik, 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 šņik un ātri. Kūkas arī es, varbūt es cepu kūkas, jā, bet ne tās, kuras tur tiek izrotātas ar visādiem tur krizuļiem un kruzuļiem. Nu, tātad tās receptes arī man ir ļoti tādas, kā saka, viegli pagatavojums un saprotams, kā man te daudzi saka, nu, tādas, jā, nu, tādas arī es pat varu, nu, virtuvē savam vīram, man te arī vien mēs satikām paziņu, kur teica, jā, Ilze, man ir tavu grāmatu, un es to grieču pīrāgu ar to filo mīklu, es viņu tagad katros svētkos cepu, bet manējiem vēl nav apnicis, ja es teicu, nē, nu lieliski, nu, nu tās ir tās labākās atsauksmes, jā, par šo grāmatu, tā kā grāmata man ir iznākusi un tiešām ar ļoti skaistām, es tā ātri jums pāršķirstīšu, ja tādam kārdinājumam, ja, kurā ir tātad 12 ēdienkartes, svētku svinēšana, galda klājumi, nē, bet nu tādas idejas varbūt arī kā uzņemt viesus. Un kopā 105 receptes, un tas viss notika tiešām 12 fotosesijās, un mēs kopā radošo komandu, man bija ļoti burvīga fotogrāfa Ieva Andersona, kur arī fotografēja Ievas virtuvei, viņai arī palīdzēja dizaineri, tāda Gunta un maketētāji, un tas viss bija tāds process, un es, protams, arī teicu, nē, es visu pati gatavošu, visus tos ēdienus, es arī pati sagatavoju. Vakarā, iepriekšējā vakarā sāku ar kūkām, ar kaut ko tādu, nu, kam ir varbūt jau jābūt jau gatavam, un tad tajā dienā, kad mums fotosesija, teiksim, ir ap 3 vai 2 dienā,
tad es jau no rīta jau sāku jau gatavot jau atkal tos ēdienus, nu, kurus tā kā vajadzētu pabeigt, teiksim, ar visiem tiem cepešiem un dažādiem salātiem, ja, kas arī ir grāmatā. Jā, nu, viegli nebija, jo, nu, tas apjoms bija milzīgs, ja, jo, nu, pagatavo tiešām 105 receptes grāmatā pa 3 mēnešu laikā abrīnojam ātri un kā saka, jūnijā sākām un novembrī jau bija no tipogrāfijas jau iznākusi. Nu tā, nu tādi ir tie mani svētki, un protams, tie Ziemassvēki, Ingrīda teica, jā, lai es pastāstu par Ziemassvēkiem, man arī tiešām Ziemassvēku laiks ir tas, ko es ļoti, ļoti gaidu, un it sevišķi man ļoti patīk, ja var pārskriet ātri, nu, cauri izskrietam oktobrim, novembrim, kurš varbūt ir vienmēr ne tas gaišākais, viņš ir tāds tumšs, drūms un pelēks un dubļains un vēl kaut kāds, un tad es tik ļoti gaidu to pirmo adventi, un tad es kāpju uz tiem bēniņiem augšā, un tad man tur ir kastu kastītēs, viss kaut kas salikts, nu, ko tad es atkal varu tajos Ziemassvētkos izlikt, un man ļoti patīk uz logiem tās lampiņu trepītes es izlieku. Tad man ir tādi ziemeļbriedīši, kuri man uz bufetes stāv, karājās ar kājiņām. Viņiem tur tādi zābaciņi kājās ir. Un tad visādi dekori un sveces, protams, un adventas vainaks, kuras dažreiz taisu, bet citreiz es atkal kaut ko nopērku, ja ir skaisti. Nu, es neesmu liela rokdarbniece ja šajā ziņā, bet nu, kaut kas jau tur vienmēr nāk. Un, nu, tā kā Ziemassvēki tiešām ir tas laiks, jā, un tā katra advente, un tad varbūt arī pat tāda tikšanās mēs šogad, nu, man tā sagribējās šogad tikties ar cilvēkiem, jo tos iepriekšējos gadus, nu, mēs taču neko nedrīkstējam, mēs arī tiešām ģimenē vienu gadu tik ļoti, nu, jāsaka, pieturējāmies pie tā noteikuma, ka nepulcēties, jā, un tas bija briesmīgi, jo man ir ļoti liela ģimene. Man ir brālis un māsa, viņi man ir 2 un 3 gadus jaunāki. Viņiem ir arī jau savi bērni pulciņš, jā, kuri jau, protams, mums jau ir lieli, un man ir mamma, un tad kopā ar tiem jau bērniem un viņu jau draugiem, varbūt draudzinēm, kas arī viss pie mums mājās pulcējās, man pie galda ir 15 cilvēki. Jūs varat iedomāties, man ir jāizstum tas galds, vēl labi, ka viņš tur tā paplašinās uz vienu un uz otru pusi, un tad man ir, nu, jā, lielākoties jau ir 12 šķīvi, ja, bet, nu, tad kaut ko ir jāpiekombinē klāt, bet vienu šķīvi komplektu es tiešām nopirku 15, lai man arī būtu tie 15, jā. Un tad mēs visi kopā sanākam, un tas vakars ir tiešām tāds ļoti jauks ar dziesmu dziedāšanu, jo to iesāk arī mana omīte, viņai vajadzēja izdziedāt visas tās zināmās baznīcu dziesmas, sākot ar Klusu nakti, ar Skaistu rozīti zinu, un kas tur vēl, un tad mums ir tādas sagatavotas dziesmu grāmatiņas. Un tad mēs, jo, nu, lai ir mazie špikeri, ja, un tad mums ir dziesmu grāmatiņas, tad mēs izdziedamies visi, un tad mēs visi kopā sēžamies pie tā galda. Nu, tos lielos pamatēdienus es tā kā pati te gatavoju, bet, nu, tad es sadalu vēl pienākumus, lai man māsa varbūt kādu kūku izcep un atnes, jo, nu, vienam pašam, nu, nav viegli, ja, 15 cilvēkus pabarot, pacienāt un to visu sagatavot. Un man nakal brāļu sieva ir vienkārši fantastiska štovēto kāpostu meistari. Nu, tāda kāposta kā sanāk viņai, es pat nemaz necenšos atkārtot, jā. Nu jā, un tā, ka bija tādi mūsu bērni mazāk, tad mums nāca Ziemassvētku vecītis, un tad mēs viņam skaitījām dzejolīši, pantiņus, un es domāju, ka Ziemassvētku vecītis atkal drīz nāks, jo man ir mazmeitiņa, un manai mazmeitiņai tagad ir gadiņš. Nu, droši vien, ka vēl jau viņi varētu vēl sabīties no tāda Ziemassvētku vecīša, bet, nu, tad jau, ka jau būs jau tāda runīgāka un tos pantiņus mācēs skaitīt vai dejot, nu, tad jau varbūt arī nāks Ziemassvētku vecītis, jā. Tā kā tie ir tie Ziemassvētki un tie jaukie svētki, jā, tā kā tā.
Vai Ziemassvētkos ir arī kaut kādas tradīcijas tieši ēdienu ziņā tavā ģimenē? Nu, mums ir tā, ka mēs, nu, bez štovētiem kāpostiem nav Ziemassvētki. Un tad vienmēr viss grozās ap tiem štovētiem kāpostiem, nu, kas tā kā varētu saderēt ar to kopā. Tad vai nu tā, tas ir kāds cūgais cepets, vai tā ir šmorētā lielopgaļa, jo man ir arī grāmatā viena tāda ļoti laba lielopgaļas recepte, kur lielopgaļa tiek šmorēta alū, un viņa pirms tam ir 24 stundas tādā marinādē marinējusies, un tad viņa ir tāda mīksta un mutē kūstoša. Nu, iecienīts ir arī mums jērs, jo mums tā kā patīk mazliet, tā kā arī, nu, nedaudz pavariet, lai nav visu laiku viens un tas pats katru gadu. Un tad mēs sanākam, vispār mums ļoti labi sanāk, mēs satiekamies visi Mārtiņdienā, kad mēs arī tad izrunājam, nu, tad tuvojās Ziemassvētki, un tad jau mums ir plāns jau Ziemassvētkiem. Un šogad arī mēs satikāmies Mārtiņos, un tad mēs domājām, ka varbūt mēs pārmaiņas pēc varētu tītaru pagatavot. Nu, un tad es jau vienreiz esmu gatavojusi tītaru. Vispār ļoti labi tītaru recepti ir Ilzei Jurkānai viņas grāmatā. Varbūt, ka kādai dāmai arī šī pavāra grāmata ir. Un nu, tītars ir tāds diezgan liels un iespaidīgs. Es domāju, ka tur visiem 15 arī pilnīgi pietiek. Jā. No tiem zirņiem mēs neaizdraujamies. Esam arī zirņus un nu, kefīru, bet tad, kad apēd zirņus un kefīru, tad vairs neko citu negribas ēst. Un tā es domāju, nu, ir tik garšīgas lietas. Nu, kā mēs ar tiem zirņiem tad tur tā. Jā, un tad ir arī kāda karpa gatavota. Un tā arī ir recepts. Un tad, ir, teiksim, man arī ļoti patīk tie sarkanības. Štovētie kāposti, ja, kad viņus arī var tādus ar visādām Ziemassvētku garšām papildināt, ja, tā kā tie arī ir garšīgi. Nu tā kā tā ar to ēst gatavošanu, jā. Un tad, laikam, man beigās ir jāpasaka, Ingrīda man teica, bet nu tu par to dejošanu varbūt arī kaut ko pasaka. Nocīt arī par šo hobiju. Jā, jo es esmu no diva pus, ne, no trīs gadu vecuma, mani omīte aizveda dejot tautas dejas, un es sāku dejot te kolektīvā Zelta sietiņš. Tad viņš mazliet, viņam nebija nosaukums, kad es tur sāku dejot, viņš pie skolotāja nama bija, bet tad jau VF kultūras pilī bija Zelta sietiņš. Nu, un tad jau, kad Zelta sietiņām visas grupas ir izietas cauri, pienāk 16, nu, tu jau esi tāds liels, un nu, kāds Zelta sietiņš, tas taču bērnu kolektīvs. Un tad es nodejoju 4 gadus rotaļā, un nu, tad pienāca tas brīdis, kad mani vīrs aprecēja un teica, nē, Ilze, tu vairs nedejosi, jo tur ir daudz puiši. Un viņš man ļoti greizsirdīgs, ir ārkārts dāmas, viņš man tik greizsirdīgs šausmas. Nu, un tad es tajā laikā, es teicu, nu labi, nu tad es vairāk nedejošu, lai gan man tā dejošana bija visa mana dzīve. Un ja tagad viņš man teiktu, nu tas ir tas, kas arī tajās 50, ja, nu, man liekas, ka nu, tagad tu jau apzinies to, ko tu gribi, ka tu to arī gribi un to arī to darīsi, nevis, ka tu kādam pakļausies, ja, jo ja man tagad būtu pateikts, ka nē, Ilze, tu nedejosi vairāk rotaļā un tu sēdēsi mājās, es noteikti tā nedarītu, noteikti, nu lūk, un nu, un tā man tā dejošana tā kā beidzās un tā, un es tā kā īsti vairs negribēju visādās tur vidējās paaudzēs un kur tur tā kā dejot, ja, un tad mēs, tā kā bērni izaug jau lieli, tad gan man vīrs piekrita, mēs aizgājām, sākām mācīties Argentīnas tango. Un arī mums tur tā tīri labi, nu kaut kas jau sanāca un tā, bet un par 2 gadus mēs tā kā arī gājām mācīties pie Gintas Krīvumas. Tur bija ļoti jauks tāds pasniedzējs Gvido, bet tad manam vīram notika problēmas ar kāju. Un, diemžēl, viņš no tā brīža arī vairāk nevar, nu, tā kā īsti tur tā to dejošanu un visu to ceļa locīšanu. Un tad man atkal iestājās tas brīdis, kad es domāju, nu, tā, nu, atkal nevar dejot, ja? Un tad pēkšņi Facebookā izlec, kā saka, sludinājums, ka septembrī tiek uzņemti jauni dalībnieki flamenko.
Un es tagad domāju tā, bet kāpēc man neaiziet uz flamenko? Un mums tieši vēl ar vīru bija uz septembra sākumā ar kāzu jubileju, un tad mēs cenšamies kaut kur aizbraukt, tādā tā kā medus mēnesī, ja? un mēs bijām Madridē. Un man tā Madride, un tur jau tā Spānija, un es pat domāju, ārvec, man tagad varbūt pat jau kastaņetis jāpērk, un kas tik man nav, jo es taču iešu flamenko dejot. Un, nu jā, un tā pirms 5 gadiem es aizgāju dejot flamenko, un es dejoju vēl joprojām, un man tā patīk, un es jums visām varu ieteikt, vajag kaut kādu, nu tā dejošana, un viņi ir tik sievišķīgi, un tās kleitas, nu tā kā nav jau obligāti uz to flamenko jāiet, jā, jūs tāpat tās varat arī varbūt to pašu salsu, un kas tik te nav līnija dejas, bet tā deja, man liekas, ka, nu, dāmām, nu tas ir kaut kas tāds, ko, nu, ko vajag izbaudīt, jā, nu tā, tā kā. Īsumā visu 5-9 minūtes. Jā. Flamenko dejās jau tur nav pa pāriem, vai ne? Nē. Jā, tur mēs, tur var dejot, nu, teiksim, tā ir pat, nu, tāda ļoti individuāla arī. Var, viens pats var arī dejot kā deju, var dejot, mēs dāmas, teiksim, arī esam deju mācamies, nu, kādas jau varbūt vairākas, bet uz kādu koncertu vai kur, kad ir jāuzstājās, mēs esam varbūt tikai 3 vai 5, ja? Tā kā tur nav obligāti ne tam skaitam, ja jābūt kaut kādam 8 pāri, ja, un puisis meitene, tā kā, nu, tā ir tiešām tāda ļoti kaislīga, skaista, azartiska deja, jā, tā kā, nu, tā ir tāda man arī aizrautība, dejošana. Jā. Jau, kad stāstīju par to flamenko, man jau arī likās, es arī to gribētu, bet nu, šobrīd ļoti, ļoti piepildīta ikdiena, tā kā mazliet jāatliek uz kādu laiku, bet ne pavisam tālu. Iespējams, ka es tev kādreiz pievienošos. Droši, jā, jo mums ir iesāt, nu, teiksim tā, man arī likās, o, es taču esmu dejojis tautas dejas, un kas tad tur, un viss taču man sanāks, un tā, un pirmais gads bija pilnīgā neziņā, nu, kas, kā tas ir, kā man to visu tagad tā, nu, apgūt, un tur ir tie piesitieni, un tas temperaments ir jādabū, un arī mēs esam tādas latviešu telpons, ja, mēs jau tādas, jā, mums nav tas spāniskais, ja tā dusma tur ir jādabū, jā, un tad tikai ar katru gadu, un nu, tad tā ir, jā, arī zināmā mērā pacietība, jo, nu, tas uzreiz tas rezultāts nebūs, jā, viņš tā nav tā kā mums te tūdeliņ tāgadiņ, mums te to latviešu dansi, jā, nu, mēs te ātri apgūstam, jā, nu, tas ir tāds darbiņš ar sevi un ar pacietību, jā, bet droši, ja dāmas gribas nākt dejot flamenko, tad Soul Flamenco ir tāda, mēs esam tāda grupa, un nodarbības mums notiek centrā, Latviešu biedrības namā. 2 reizes nedēļā ir arī gan iesācēja grupas, un tad jau ir pamatu grupa, un tad, nu, mazliet pa tiem līmenīšiem, nu, lai nav tā, ka uzreiz jūs jau, nu, nevarēsiet lekt, tā kā, nu, tās, kuras jau ir vairāk, jo mums jau ir tādas, kas dejo jau vairāk kā 10 gadus arī, jā, tā kā es vēl esmu tāds, nu, tā kā pie tiem negluži iesācējiem, bet, nu, kaut kur pa vidu. Nu, tā. Nu, skaisti, forši. Kādi jautājumi, jā. Varbūt ir kādi jautājumi dāmām, kuras klausījās. Jā, varbūt šā meitenes var kaut ko pajautāt. Un, jā, vai nu par receptēm, par grāmatām, par hobijiem, varbūt ir kaut kas. Jā, es kā laiks mums paskrēja pilnīgi nemanot, jā, vesela stundiņa. Jūs pat nepieminēji par savu grāmatu, nemaz nepareklamēji, kā tu tā kā marketinga cilvēks, kad šobrīd... Tā ļoti, jā, ka ir arī atlaida novembra mēnesī, jā, novembrī visās grāmatnīcās Jānis Roze ir 25% atlaida grāmatai, jā. Tā kā superīga Ziemassvētku dāvana. Dāvana sev vai draudzenei, varbūt, ka ir kāda, kura gatavo, jā. Kurai patīk to darīt, tā kā ir tāda. Man ļoti izsanāja tas, ka tu teici, ka tiešām ka tur nav daudz laika jāpavada, jo man arī man patīk gatavot, bet man ir žēl daudz laika atstāt virtuē. Nu, kā, jā.
Nu, tas ir tāds, protams, ka katra lieta, nu, katrs veidiens jau kaut ko prasa, bet lai tas neaizņem mums tiešām, nu, ka tur tagad ir tik daudz tās sastāvdaļas, tad tur ir tik daudz tās garšvielas, ja vajadzīgas arī, jo, nu, es ar centos, teiksim, izmantot, nu, tādas, nu, ļoti, nu, pieejamas un mums zināmas, ja, lai, nu, tas viss ir, nu, nav tā, ka tagad ir jāskrien pēc kaut kādām tur īpašajām sēklām, ja, vai kādiem tur piecu, nezinu, graudu, kādiem tur, nu jā, nu, tas dažreiz varbūt var apgrūtināt, jā, to visu procesu. Jā, tas ir, kas man dažreiz, teiksim, tā kā atbiedē no tādām labām foršām receptēm, ka tur ir vajadzīgs tas un tas, ko es pat nezinu, kas tas ir vai kur tas to atrast. Jā, tā ir. Tas vienkāršums, tas ir ļoti, ļoti liels pluss, man liekas, tādās pārgrāmatās. Jā. Noteikti es arī plānoju iegādāties. Ļoti jauki, es tikai priecāšos, jā, un tad gaidīšu atsauksmes par to, kas tad ir sanācis. Jā. Sarunas gaitā radās jautājums, kur tu pati meklē, teiksim, kamēr tev vēl nebija apkopot šī, nu, vai tikai no tām vecajām receptiem, jums tur ir kaut kādu internetu tev guru? Kur... Nu, man ir tā, ka man ir, manā virtuvē ir arī grāmatu plaukts, kurā ir 100 pavārgrāmatas. Man ir milzīgs skaits pavārgrāmatu, jo man patīk, man ir gan latviešu valodā, gan angļu valodā, un protams, tāds mans arī virtuves guru ir Jamies Olivers, jo viņam tiešām ir, nu, tādas arī, nu, vien, nu, ne visas varbūt, ja, bet nu, viņš arī tā kā mēģina radīt mums to atvieglojumu ar to, ka mēs varam paši pagatavot, ātri pagatavot, un arī ir tas, nu, tā garšas buķeta, jo man arī ir ļoti svarīgi, lai tā mēdienam, nu, ja mēs viņu baudam, lai viņam arī ir garša, un viņš ir viens no tiem, nu, no kura arī es tā kā iespaidojos un varbūt arī esmu daudz ko gatavojusi, bet tās manas recepts, viņas man ir tādas laika gaitā izkristalizējušās no kaut kā, jo, piemēram, nu, ja es tā kā gribu izvārīt harčo zupu, tad, kas man arī, nu, teiksim, gruzīnu virtu man ļoti, ļoti simpatizē un garšo visi šie viņu arī ēdieni, un varbūt tas arī ir kaut kas tāds manām garšas kārpiņām pieņemams, tad es ļoti izspētu, nu, protams, tagad arī internets piedāvā daudzu citu ieteikumus, ko vajadzētu likt. Recepts ir tik dažādas, katram mums viņi ir pilnīgi tāda atšķirīgā, bet tad, nu, no tā visa es saprotu, kas man tā kā patīk, kas man liekas, kad jā, okay, šo te lieku klāt, un tad es to arī tad izmēģinu un saprotu, ka jā, ka tā ir tā mana garša, kas man tā kā liekas, kad ir okay, un tad es arī, nu, tad viņu tādu arī izkristalizēju un pieturos, teiksim, nu, pie tā, jo mums jau katram ir tās savas garšas kārpiņas, citām varbūt atkal šī austrumu garšvielas tādi kā kumīni, kurkums un kas tur varbūt īsti nepatīk, vai čili ēdienas, nu, tā kā īpaši nelieto un ir pa asu, jā, jo, nu, tas jau mums jau kā katram, nu, tā kā tā ir tā atšķirība. Mm-hmm. Jā. Nu tā. Labi, pateikšu paldies. Es skatos, ka jautājumi, laikam, nav dāmām šobrīd. Nu, paldies par izturību, kuras piedalījās, klausījās. Man jau ļoti patika. Man patika tā kā iedvesmošana, ko tu pašā sākumā teici. Nu, ņem to, ko dzīve dod, un izbaudīt to papilnā, un arī visas tās iesaistīšanās tajos hobijos, man liekas, tas tikai bagātina un superīgi, kā saka, uzlabo dzīvi, arī pēc 50 plus, gan tie pārgājieni, gan dziedāšana, dejošana un tās hobijas kā tev, piemēram, mēdienu gatavošana, un kādam var tas būt kaut kas cits. Vēl tad viens jautājums ienāca. Eksotiskākā recepte. Nu, man ir arī nodaļa tuvie un tālie austrumi,
Nu, un tad laikam tā eksotika tā jau arī droši vien būs, jo tie austrumi jau mums ir tādi mazliet noslēpumaini. Ja tā Eiropas virtuve vēl varētu būt mums tāda, nu, diezgan saprotama, ja, nu, teiksim, Itālija, pasta, lazaņas un Spānijas arī dažādi ēdieni, tad nu, es tad laikam nosauktu to kariju. Vai arī man ir tādas, man meitas iecienītā, viņa man arī padalās ar mani receptēm, un tad es domāju, nē, šī ir tik garšīga recepta, ka es viņu arī iekļaušu grāmatā. Koftas saucās, nu, tā kā tās ir saucamās kotletītes, bet viņas tiek pagatavotas kokos piena mērcē ar ļoti, nu, tādu bagātīgu garšvielu, nu, pievienoto, jāsaka, devu, jo, nu, tad tur ir tāds mazais blieziens ar visu, gan ar čili, gan ar kurkumu, kumīnu, ja, nu, tad, lai mēs tos austrums izbaudītu, nu, tad tas ir tajā nodaļā pie tiem austrumiem. Nu, tur gan, Ingrīd, varbūt būs mazliet vairāk tās garšvielas jāsadabū, ja. Bet, nu, ko lai dara, nu, tā austrumu virtuve, diemžēl, bez šīm garšvielām, nu, viņa nav tas ēdiens, jā. Tā kā to varētu nosaukt par tādu eksotisko, jā. O, mums vēl ir jautājumi, vai būs šim ieraksts, pilnīgi aizmirs par Zoom, jo pat aizradarbojas par virtuvi, nu, re, būs laikam vai ne? Ieraksts būs, nosūtīšu visām, kuras bija reģistrējušās, nosūtīšu uz e-pastu. Jā, vai savu Menko studijā ir vecuma ierobežojums, paldies par jauko stāstījumu, nav vecuma ierobežojumu, jo flamenko var sākt dejot, mums ir arī nākuši tādas, nu, tā kā mazas meitenītes kādām līdzi, bet mums ir arī dāmas, nu, teiksim tā, man pat liekas ir dāma, kurā ir jau 65 un vai tikai nav, jā, tā kā, var sākt mācīties un, kā teica mūsu pasniedzēja Ilvija, viņa skatoties uz šo kundzi, viņa pat iedvesmojās, jo tas, kā, nu, kā šī dāma, teiksim, bauda šo procesu, jā, varbūt nu, kaut kas nesanāk tā, varbūt nu, nevar uztvert uzreiz tur tos sitienus, to ritmu vai vēl kaut ko, bet es domāju, ka vecumam, par to jau mēs tieši arī runājam, ja tu jūties mundrs, optimistisks, kā saka, dzīves priecīgs un tu kaut ko vēl gribi, apgūt un izbaudīt, tad ir jāatnāk, jo tad arī varēs just, jo es domāju, ka, nu, jo tiešām, ja mēs to neizdarīsim, tad jau mēs nezinām, kā tas ir, vai ne? Tie paši pārgājieni, nu, es arī kādreiz, nu, ko tad es tā iešu tagad vienkārši pa mežu staigāšu kaut kādus tur 10 kilometrus, bet tajā brīdī, kad tu to izdari, tu pilnīgi sajūti to, nu, to foršo sajūtu, kāda ir, ka tu vari tajā mežā atslēgties un tā daba un mēs tagad, nu jā, tas man tiešām bija tāds, nu, ko es no Covid, paldies Dievam Covidam, un es tik daudz ko Latvijā esmu redzējusi un pabijusi, ja, tā kā, nu, tās ir tās lietas, kas mums, jā, varbūt arī kaut kur pietrūka, ko mums vajadzēja. Es domāju, ka daudz mēs šajā laikā kaut ko atklājām un sev no jaunu tā kā ieguvām arī, jā. Protams, varbūt kaut kas bija tas, kas mums nepatika, kas mums tajā laikā trūka un tā. Nu jā, tā kā es domāju, ka droši uz Solflamenco nāciet un tiksimies tur un mums ir ļoti jauki visādi vakari, arī tematiskie vakari. Mēs tad nesen nosvinējām ir starptautiskā flamenko diena. Un tad mēs, protams, ar dažādiem spāņu ēdieniem viņus svinējām un dejojām. Tad mums ir arī pārgājieni. Mēs dodamies pretī pavasarim un tad mēs pastaigājamies kādā tūrītē pa Latvijas kādu reģionu un nosvinam akala arī ar gardām, varbūt pusdienām, jā, kopīgām. Nu tā kā mēs visi esam tādas ļoti atvērtas, atraktīvas dāmas, tā kā vai tikai
Vai tikai nākt, jā. Kas mums vēl ir? Vai mēdziet viesoties arī citās Latvijas pilsētās ar flamenko? Jā, mums ir tātad vasarā Bernātos, nu jau četrus, ne jau piecus, laikam, jā, gadus vasarā mums ir nometne. Un tad uz šo nometni mums arī brauc spāņu pasniedzējus, par spāņu pasniedzējumus ik pa mirklim arī brauc, un tad ir tāda, kā viņi dejo, nu tad pilnīgi tā kā liekas, vau. Un tad mēs Bernātos arī uzstājamies, mums tad arī ir koncerts. Esam viesojušās Mārcienā, Mārcienas estrādē, Saulkrastu estrādītē, nu tajā viņu tajā saules tajā, kā tur to laukumu sauc, jā. Tā kā, mums bija ļoti jauks, aizmirsu vietu. Mēs bijām uz Zemgali aiz Jelgavas, braucām, mums bija arī pavasarī ļoti skaists koncerts. Tā kā aiciniet mūsu savu pilsētu, mēs pie jums aizbrauksim ciemos, jo mums patīk, mums jau vajag kaut kur izkustēties, mums vajag arī skatītājus, jo tā kā mēs esam par to ziemu samācījušās tās dejas, mums jau kādam viņas ir jāparāda. Jā. Tā kā tā, brauksim ciemos. Jauki. Man jā. Liekas, to arī mums visas tā kā iedvesmoja mazliet viņu pozitīvi. Nu jā. Nu, prieks tāda noteikti. Būs atkal vēl tikšanās un paldies jā. Tev. Paldies. Paldies. Jaunai Maltītei piefiksē grāmatas un tiekamies pārgājienos. Interesanti iedvesmojušo stāstījumu. Nu, paldies, ka jūs mani uzklausījāt. Jā. Un Ilze, gaidīsim arī tevi mūsu pārgājienos. Tieši tā. Es skatīšos, kur jūs dosieties, un ja man tas maršruts uzrunās, es būšu klāt. Jā. Jauki. Labi, tad visiem. Paldies. Paldies. Un jauka. Uz tikšanos atkal. Jā. Uz tikšanos atkal. Jā.